Čau visiem! Šodien esam Air Baltic Disku Golfa parkā. Noskaidrosim, cik labi disku golferi pazīst spēlētājus no Latvijas un arī pasaulē. Frans, Alberts. Toms. Edmunds Andersons. Santa. Mēģinās, mums arī meitenes paskatīsimies, vai zin spēlētājus. Mums ir trīs kategorijas, astoņi jautājumi. Katra kategorija, sāksim ar Latviju. Pirmais spēlētājs, kas tev jāatmin, ir... Rainers Balodis. Pirmais. Rainers Balodis. Tas to jau, man liekas, populārākais puisis jūs kavredžos. Jā, pat, es pat nepaspēju pagriezt līdz galam. Pareizi. Otrs spēlētājs. Elizabete Pēkšana. Elizabete Pēkšana. Jā, viņš jau skatās. Baigi ātri. Zosārs. Vecais Zosārs. Vārds? Rudolfs Zosārs. Alberts? Nē, Alberts ir otrais vārds Franci. Pagaidi. Zosārs, Rudolfs Zosārs. Vārds. Vienu no vārdiem vismaz. Vienalga. Lūdzu. Viss populārākais vārds Latvijā. Tikko izskrit no prāta. Rūdols Jānis Zosārs. Brālis. Biezenīšs arī tā izstāda ir. Rūdols? Jā, Rūdols Zosārs. O, tā trešais punkts ir. Nezināšu. Nezināšu gan. Nezināšu. Paskaties, nē. Nu, vajadzētu uzreiz zināt, tikai, ja zin, tā zin. Nē, nezinu. If you know, you know. Tā, pa meitenēm, vai būs 100%? Tā ir Elza. Jā, Alisa. Alisa? Olta. Alisa, Olta. Alisa, Olta. Nē, Alisa. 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 Noergļiem. Bāds nav man uzādi. Olta? Jā. Jā, kā tu zināji? Crazy. Kaut kā atnāca, jā? Pilnīgi. Piektais spēlētājs. Rains. Es viņam zinu vārdus, viņi spēlēja pagājuši. Es ar viņu sējā spēlēju kopā. Un neatcerējies. Jā. Nu, būs atbildi? Nebūs. Nē, pēc šitās bildes es arī neatpazīstu. Jā, tev ir tā kā cepurē iedarās. Pazīstam cilvēks no tā laukuma. Ninth Hills. Nē, es pārāk laikam reti tad spēlēju talsos. Tas ir latvietis? Tas ir latvietis. Nebūs. Nebūs. Nu labi, šim to nezinu. Jā, Uvis sunāks. Pareizi. No talsiem. Jā, un tad pēdējā bilde, tur būs trīs cilvēki. Nosauc pēc iespējas vairāk. Nu, jā, labi. Tā. No laumām tā... Jā, es esmu dzirdējis par viņu, un tagad mēģinu atcerēties tos pārējos divus, toši nezinu. To, viņi gan tagad izstāst vecāk nekā šajā bildē, man šķiet. 3, 2, 1... Nogumas 5. No labi. Nebūs. Wow. Tas ir tā kā vecākas paldies. Jā, es tā kā saprotu, un es esmu apstulbis mazliet. Viņi visi sejas ir redzētas, bet... Tā, nu laikam nebūs, jā? Noaidīja. Neviens, jā. Noaidīja. Neviena. Bāc, es nevienu visu spiedēt. Es piezinušu. Es... Paga, tas nav... tas nav tas... Mien kāņu vārds bija... Tagad man jāpadomā. Pārējos, es nezinu, droši vien sieva bērns, tas ir... Šitas būs šartos. Sieva bērns. Oh my god, es nevaru. Ģimene pilnīgi. Nu, es vienā tās kreklos. No zāles palīdzību. Vienreiz. Vienreiz, pat nāc palīdzību. Nāc, vīrs, nāc. Šitā drīkst. Kā sauc? Bezprecedenta situācija. Šitā čau.
Grundbans? Jā, Grundbans. Bet ir? Vārds? Jānis Grundbans, nebija Jānis, ne. Gunārs? Tātad? Gunārs Grundbans. Ok, iziet, izmocījām. Un pārējais tu nezini, ja? Nē. Tātad Anna Riekstiņa, Elena Kavuša. Tā nav sieva vārds. Jā, labi. Gunārs Grundbans. Es domāju, ka tev tas nesagados grūtību pēc visa, ko tu jau parādīji. Tātad Anna Riekstiņa, Elizabete, un Elēna Karlušs un Gunārs Grundmans. Jā. Tu zini, ko es apvieno visus šitos spēlētājus? Plus mīnus. Viss apvieno disc golf, principā. Jā, bet varbūt kaut kas cits arī. Vēl? Jā, padomu. Rainers, Elizabete. Nu, visi ir bijuši Latvijas disc golf federācijā spēlētāji. Nu, tā kā izlases spēlētāji. Vēl tuvāk? Jā. Oh. Vienkārši galvā confusions. Es nezinu. Bet... Šī kategorija ir Eiropa. Mm-hmm. Jā. Pirmais spēlētājs? Simons Lizots. Labs. Simons Lizots. Simons Lizots. Simons Lizots. Jā. Tā ir Eiropieši. Tātad vārds. Nav svarīgi. Nē, svarīgs. Jābūt. Nu, ja jūs zini jau. Nu, bāc. Uzvārds zinu, un tad ir... Es nepagināju. K? Ā, Kristīna Tatāra jau. Kristīna Tatāra. Kristīna Tatāra. Kristīna Tatāra. Anton... Paga. Nesam pat brīvi. Antila. Antila. Vārds? Nikolas Antila, jā. Nikolas Antila. Niklas Antila. Nikolas Antila. O, tu vari zināt. Vakar skatījos viņu raundu. Ā, nu otrreiz. Tāpēc arī zināt, kāpēc es esmu uzreiz. Jā. O, es tā ir FPO spēlētāji, bet es pat vārdu nezinu. Godīgi pateikšu. Es uzreiz pateikšu vārdu nezinu. Es zinu, ka viņi ir FPO spēlētājs, es redzēju tā, bet es vārdu nezinu. Jā. Ļoti pazīstam. Tātad metrā putus tev pasaka. Jā. Marika tagad mājās smējās par mani, jo es mājās viņi noteikti nosaukt viņu. Savs vārdu. Hanna Blumros bija. Hanna Blumros ir viņas draudzene. Jā. Evelīna Saunen. Jā, mums ir pirmais, kas atnāk Evelīna. Salonen Evelīna. Čaļi. Čaļi zina tikai čaļis, meitenes tikai meitenes. Laikam nezināšu. Tas ir igaunis. Šitais tad jau... Kāds viņam nepareizs? Viņam ir tas bazūka, nu Rotāms, un kā viņam bija vārds, kāds viņam bija vārds. Ne Roberts, ne... Ļoti to. Es neatceros. Nu nekas. Ieskaitam. Bazuka tam. Jā. Tur un tam. Albert. Albert Stams. Jā. Albert Tam. Jā. Šitais ir tāds curveball, ko mēs visiem tā kā... Tā nav svaiga bilde, ne? Tad diezgan. Diezgan. Nē, tad es nezināšu. Vai tu zini šo spēlētāju? Rai redzētu, bet tas vēl gan jau, ka nebūs. Varbūt zini. Jo šitie neviens vēl nav atminējis. Es zinu, bet es neatceros viņas vārdu. Jā, viņa ir grūts vārds, tas tāpēc ir jau tālāk. Nākamais līmenis, jā. Tas nav uzot. Es nevarēšu pateikt. Nevis Sarunena, bet Midgilting. Jā, viņai bija vārds. Nē, no Eiropas. Jā, no Eiropas. Viņi ir no īšās, kā viņi sauc, no Norvēģijas, ja pat nemaldies. Jā, no Norvēģijas spēl. Viņi ir YouTube kanāls arī. Jā, viņi ir, man tā kas, viņi ir attiecībās ar to tur vīrieti no Amerikas. Aizmirst, kā viņi no spēlētā no Amerikas. Jā, tas ir. Es pat detaļas zinu, es nezinu vārdu. Viņi sauc Lucky Lorenzo. Jā. Jā, nu, šī būs tālāk grūti, jā. Tas arī ir igaunis. Kas ir bijis Latvijā IBT spēlējis bieži vien. Un nesen arī bija... Coverage'os visur. Nezināšu.
Jā, tikko skatījos coverage ar viņu. Nu, bet vārdu nepiefiksēju. Vārdu nepiefiksēju. Igaunis. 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 Tik daudz es atceros, bet vārdu es nepateikšu. Nē, nebūs. Tas ir spēlētājs no Igaunijas. Tas nav Silvers. Nē, tas nav Silvers. Nē, nē, nē. Ok, tad es nezinu. Mauri Vilmens. Wow. Arī viens no tiem, ko cilvēki parasti nepazīst. Nu, pēdējais mums ir FPO spēlētāji, bet, bet šitais ir tik underground, ka tu droši vien... Nē. Uzreiz. Vienkārši, ja nezinu, lakīt. Nē, nebūs. Es redzēju, kā viņi spēlē, bet es neatceros viņus. No kurienes vismaz viņi ir? Viņi nebija kaut kāda no UK? Jā. Jā? Jā. Ieskaitam, ieskaitam. Viņš ir no šitās, te Vācijas, no Vācijas, bet no Anglijas, apvienotās karalistes. Jā, I mean, gandrīz vai par to vajag jau dot punktu, tā ir Rachel Turton. Jā. Jā, no, no savienotās karalistes. Jā, baigi labi. Tagad pēdējā kategorija ir pasaule, sāksim ar pirmo. Paul McBeth, seškārtējais čempions. Pauls McBeth. Jā. Paul McBeth. Ļoti ilgi domāju. Ļoti ilgi domāju. Jūs tādu svaigu bildi viņam atraduši, kur viņš tā diezgan jauns izskatās. Nē, tu tur tās. Tā, tas ir Macbeths. Vārdu. Pauls Macbeths. Pauls, visu latvisko. Tur jau auditori. Turpinam. Turpinam ar Piers Page. Nē. Gandrīz. Page, bet viņai vārds ir... Nē, tu vienkārši pateic. Page. Nē. Nē, Page ir vārds. A, un tad Piers ir uzvārds? Jā. Es jaudzu uz? Jā, jā. Okay. Bet tu izdomāju, mind blow thing. Jo es tā kā, nu, ja viņi ir tur sirijas diski daudz, un es, man pašam personīgi nav bijis neviens, bet es tā kā vārds un uzvārds, bet vispār, man liekas, ka Amerikā tie vārdi un uzvārdi viņiem ir baigi interesantie. Wow, Page ir vārds un Piers ir uzvārds, okei. Okay. Vismaz tagad es zināšu, katru dienu uzinu kaut ko jaunu. Page Piers. Jā, nevis Piers Page. Kā, ne, kā daži labi atbūt. Page Pierce. Page Pierce. Trešais. Gannon Burr. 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 Ne tik atrauga, bet pieklājīgi, jā. Gannon Burrs. Gannon Burr. Pagata Lī. Interesanti, kā meitenes. Amen. Čaļu uzreiz tā kā sauc. Meitenes nezin. Vāc, es viņam aizmirsēju, man viņš nepārāk patīk. Lords, suddenly, vienkārši, dropping lord. Man viņš ir ievies un ienīst. Vot īstmānis. Tas mums tā kā vienkārši vēl iegriež. Paga, mēs varam atgriezties atpie šī? Nē. Vai šo spēlētāju? Arī redzētu. Redzētu spēlētāju, bet es tad nezinu. Vārdus nezināšu, simpunktu nezinu. Missy Gannon. Missy Gannon. Tā, tā ir... Tuit? Nu, visu vārdu tagad krīt jau ārā. Wow. I mean... Big Money. Gannon. Tas bija Gannons. Paga, bet kā viņa vārds bija... Viņa zina, ka šī... Tam ir vārds Gannons, bet ir cits uzvārds, bet šī ir... Šī ir uzvārds ar Gannon. Šī ir Gannon. Nu, vajadzētu izdomāt. Tagad jāizdomā. Ja tas bija tas joks, kāpēc? Bet varbūt mēs tagad, ja viņi nosauc, tā kā viens punkts, puspunkts no katra, jā? Šī ir Missy Gannon. Tu atkal biji... Viņš tur jau... Give me a M! Give me a M! Jā, ok, Missy Gannon aiziet. Un tad uzvārds Gannonam kāds ir. Ļoti īsts tāds. Gannon! Labi, labi, viss. Viss tur jau. Kāds bija? Burr. Burrs! Gannon Burr. Es pat esmu redzējis video ar viņu. Vāc. Bet es nepateikšu. M4? Jā, tas jau ir vecas paudzes. Jā. Tas ir Šulcs? Nē, tas nav Šulcs. Neiztās pēc Šulcs. Nē, nav. Zini, nezinu?
Nē, laikam nebūs. Beidz, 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 beidz. Tas ir to nedrīkst. Bats. 12 čempionu tituli. Jā. Vislabākais. Ar Makbeta vienmēr tā kā sacensībās. Goats, goats. Greatest goats. Of all time. Dievs, nezinu. Uz diskiem vienmēr ir. Tu varbūt putu ar viņu diskiem. Novas diskiem. Ir rocks, ir visādi. AVRs. AVRs, jā. KC. AVR. KC AVR. Labi, nebūt. Nu, nekāds mums vēl ir ko minēt, bet šitais ir... Kens Klaimo. Jā, aiziet. Nu, apsveicu, tu jau vienu disku, bet tu vari uzlabot rezultātu. Valeri Jenkins tā nav, tā ir... Viss titulātākā spēlētāja, nu kā viņa ir, nu... Viņa ir zina uz Destroyeriem, bet ir... Jā. Tu līdzās. Es zinu, ka viņa ir 7 čempionu, finēs 5 čempionu titulu pasaules. Un... Faktus zin, bet vārdus nezinu. Vārds nezinu. Okay. Un tad jau arī, te arī seko FPO GOAT iepriekšējais. Jā, ko es arī pilnīgi nezinu. Es varu pasīties uz bildi, bet es nezinu. Un līdzīgi tādā pašā ērā ir šī sieviete. Okay. Bet bāc, es nezinu, kā ņēja vārds ir. Viņu gan es redzēju spēlēju. Nebūs. Nebūs. Nu, un man liekas šitā, ko tu stāstīji, ja, kas atgriezās. Jā, neatras vārdu. Sejā es labi pazīstu cilvēku smagātus. Džuliāna Korver. Šitais. Sejas izteiksmes vislabākais ir Santai. Tur ir makaronu galva. Viņam patīk paņemt laiciņu tā uzspēlēt, paputot. Nē, līdzīgs afro mat, bet nē, nezinu. Un viņš tagad spēlē arī? Viņš tagad spēlē, jā. Bet viņš izskatās savādāk, ne? Savādāk, šī ir jaunāka bilde, tāpēc, ka vajag tādu. Nu jā. Tas ir Barella? Nē, Barella ir diezgan... Nē, nu, bet tu kaut kas tur... Stopwatch guy. Jā, vot tagad... Ar to frizūru viņi ir nevar atpazīst tik viegli. Tas ir tā kā reāli kurbals. Ir uz vēles vārda, ir uz vēles gala. Nikola Castro. Jā, aiziet. Aizvedam aiz rociņas. Šitais Teo Castro, Nikola Castro. Bo, pat atmi. Šitais ļoti jauna bilda. Pēc afro. Ej, tu nost! Jā! Zini. Ir jāzin, bet... Jā. Viņam tikko bija posts PDJ ar viņu. O, jā. Jā. Tik daudz ir sakolīts, jā. Tas ir... Vārdi es nezinu, bet tas ir discgolf izgudrotājs, kas izgudroja vispār šajās grozes. Vārdi es viņam nezinu, bet tas ir visa discgolfa aizsākums cilvēks. Jā. Es principā aizsāku šo sporta veidu. Un tas ir visu šī sporta veidu radītājs. Viņam šogad paliks 100 gadus. Vakar dienu Facebookā redzēju šo te reklāmu. Un vārds? Nefiksē. Ir pat ar reklāmām un visu. Nerācīt, tas ir. Vārds pēdējā iespēja. Jā, pēdējā iespēja. Nu, šitais par visām naudiņām, par visiem diskiem. Man nav nejausmas. Nu, vismaz vārds, ko ir slāvens? Reāli man nav nejausmas. Nesen bija svinēja 100 gadus viņam. Es reāli nezinu. PDJ numurs 001. Nopietni? Jā. Wow, I mean, I don't know. Labi, es centis vismaz. Kas tas tāds? Man, pagad, tur var piezumot, tur varbūt kaut kas ir rakstīts uz krēkla. Jā, tur ir rakstīts uz krēkla, īsten, jo. Nu, labi, piezumot. Labi, ja tu varēsi izlasīt, es tuvāk nevaru piezumot. Ets. Nu. Vai kā būs? Ets. Tur arī virsū uzrakstīs viņam. Jā, tu arī visu uz viņu kličku var tā kā. Es ielikšu to sāpīgo seju, tas... Nu, tas, kā nu tā sāpīgo seju. Tā seju ir piekārši, tas seju. Nu, pagaidz, pamēģināšu.
Niedres. Jā, jā, tas ir Steady Ed Niedres. Apsveicam, apsveicam. 15 punkti ir godam, godam, jā. Nu, tas ir viņa iepriekšējais latviešu uzvars. Tas, kad viņš pārvācās uz ASV un izgudroja spēli, viņš nomainīja uz Ed Hedrick. Hedrick, jā. Un, bet iepriekš, jā. Un esam atpakaļ. Kā, ja jau tu pirmais, tu vari izvēlēties? Es jau ieraudzīju. Jā. MD3. Mans mīļākais disks šobrīd. Un atkal esam ar maģiskiem diskiem rokā jau vairs. Jāizvēlas starp diviem mixautiem Origins vai Essence? Essence viennozīmīgi. Apsveicam tevi ar šo Origin diskmānijas disku. Apsveicu un paldies, ka piedalījies. Paldies. Super. Šoreiz tu diemžēl nevinnē disku, 14 atbildes. Par jā. Vienu pietruku patakos čempionu. Nu nekas. Nākamreiz. Un paldies, ka skatījāties. Cerams, ka tas jums patika skatīties, patika jā, piedalīties. Patika ļoti interesanti. Un cerams, ka taisīsim arī turpmāk šitādus video par viskaut ko ar komunu spēlētājiem. Aiziet. Čau.